Āriņš bija tāds cilvēks, kuram māksla un mākslas principi bija tie svarīgākie. Viņš jau uzskatīja, ka, lai nezaudētu rokveiklību, ir vienā gabalā jāzīmē. Viņam bija sava stāja, sava attieksme un savs uzskats. Tas viņa īpašais tiešām ir šī spītība un neatlaidība. Tas varbūt viņu arī dzīvi radīt šos te darbus. Principā viņš ir dzimis Rīdznieks, jā. Rīdznieks, bet tad viņam bija vecāki, tēvs bija skolotājs, un tad viņiem vienkārši tādas, tā teikt, dzīves apstākļi, pēc viņa pārcēlās no Rīgas uz Rupsalu, pirmo personāla izstādi. Viņš ir sarīkojis 1920. Gadā Rupsalas skolā, nu tā teikt, zīmējums izlicis. Un tad viens no viņa zīmējumiem bija publicēts, tad bija tāds bērnu žurnāls Jaunās takas, un tad ir 21. Gadā viņam bija pirmo reizi bijis, nu, tā teikt, nopietna publikācija žurnālā. Vēlāk viņi ir meklējuši varbūt tādas izdevīgākas dzīves un pārcēlušies uz Tukumu. Akadēmijā viņš iestājās cītīgi un ļoti kārtīgi un ļoti apzināti, ka viņš grib būt mākslinieks. Viņam bija ārkārtīgi svarīgi šie tā ārzemju mākslas iespaidi, bet jāsaka, tie nebija tiešie iespaidi. Viņš tos visus guva tikai un vienīgi caur grāmatām vai žurnāliem, ko viņš tiešām meklēja, cītīgi pirka. Un, piemēram, tādā daļradas sākumā, ka viņš vēl bija students, viņš to arī pats raksta dienas grāmatās, ka varbūt viņš pats nedaudz pa daudz aizraujās ar šo te mākslas studēšanu, bet pats varbūt tā kā mazāk glazno. Bet, ja skatās viņu tajā daļradas kontekstā, to redzēt, ka varbūt tie sākuma darbi viņam tiešām ir mazskaitlīgi un var just, ka viņš šos tā iespējas mēģina absorbēt un apspēlēt un atrast kaut kādu savu rokrakstu, tad jau vēlāk, jau 50. beigas 60. gadi un vēlāk, tad jau viņš principā to savu rokrakstu ir izveidojis un šie te iespaidi, ko viņš ir varbūt savā jaunībā guvis no šiem te laikrakstiem vai grāmatām vai reprodukcijām, tad jau viņš viņus nu, tādā pilnasīnīgā veidā ir spējis transformēt savā tādā unikālā redzējumā, savā gan riepienā, gan krāsu gammā. Agri, no kaut kāda otrā kursa, viņš sāk piestrādāt operā, dekorācija darbnīcā. Viņš diezgan agri vīlās mākslas akadēmijā, jo viņam taisnība tas, ko viņš bija skatījies, ja, ko viņš bija redzējis ilustrācijās, ka kaut kas viņam tas tā akadēmiskā vienmuļība, kā viņš teica, nu ātri apnika, viņam gribējās kaut kādu pasaules elpu sajust. Viņam likās, ka tā akadēmija viņam spiež un trūkst elpus, viņam ļoti interesē Fajums portret, ja, franču glezniecība, tā viņam likās, ka pilnīgi tas ir kaut kāds viņa pasaules atklājums, ja, ka tur arī taisnība glezniecības maniera, ka gaisma, visi impresionismi. Un tas viss akadēmija nebija. Akadēmijas ilgajam posmam ir ļoti daudz, patiesībā sakot, daudz likumsakarības. Varētu teikt, 2/3, kas ir atkarīgs no Āriņa rakstura paša, kas vispār viņu pavadījis daudzās lietās, kas viņam pašam personīgi varbūt ir nākuši pa sliktu, bet viņa teiksim, tam atstātajam mantojumam un ieguldījumam ir noteikti nācis pa labu. Viņa darbi bija izteikti atšķirīgi, kā tie, kas bija tajā laikā izstāžu zālēs. Un to arī var spilgt arī redzēt viņa dienas grāmatās, kā viņš apraksta savas izjūtas, ka viņš jūtās nesaprasts un neiederīgs, un viņš glazno, bet viņam šķiet, ka viņa darbi nevienam nav vajadzīgi. Bet, nu, jābrīno viņa šī te pacietība vai gandrīz, ka var tiešām varētu teikt spītību, tomēr turpināt darīt to, kas viņu saista. Tas ir Āriņa pašportrets. Tāds ļoti fovistisks un izteikti Matisa garā veidots, un tas ir tāds, jā, tāds varētu teikt, tāds agrīnā Āriņa tāda, nezinu, kvintesence, kur tiešām uzrādās viņa interesi par šo franču modernismu un Matisu.
tāds, jā, viens no tādiem košākajiem, spilgtākajiem tā perioda pašportretiem vispār Latvijas mākslā. Skatoties āriņu darbs, var just, ka franču glezniecība tā viņam ir bijusi, un ka viņš ir pētījis arī žurnāls, visu savu dzīves gaitā, ka franču glezniecība tā viņam ir bijis tā, kas ir vistuvāk. Un tad arī, jāsaka, arī no Mazreli, tad viņam arī lietuviešu glezniecība, tā kā likusies taisa lietuviešu glezniecības taisa savu toņu pēc, krāsu pēc krāsu, jo latviešu krāsgām jau tā kā citādākā garā. Un šeit jau var redzēt vienu variāciju no āriņa neskaitāmajām darbnīcas tēmām, tad mākslinieka darbnīca, bet šajā gadījumā šī darbnīca jau ir tvērta gandrīz jau tādā abstraktā veidā, ja neieskatās un neierauga logus un molbertu, tad var šķist, ka tā ir tāda abstrakta kompozīcija ar ģeometriskām figūrām. Tā kā jā, tāds skadrējums no mākslinieka darbnīcas. Viens no motīviem, kas viņam ir svarīgs, ir šī mākslinieka darbnīca, kas savā ziņā kļūst viņam par tādu skatu, ka viņš savu darbnīcu glazno principā atkārtoti vairāku gadu desmitu garumā un ar dažādām nosacītības pakāpēm. Atsevišķos darbos viņš kā reiz arī glazno pats sevi pie molberta, tā kā mēģina arī jau savā glaznās reflektēt par šo radīšanas procesu. Jā, un šis savukārt tad ir arī viens no tādiem izciliem āriņa vagu piemēriem, kur parādās gan šīs te vagas, gan saules motīvs, kur viņš tiešām sauli glazno kā to dara bērni ar visiem stariņiem un kā apaļa bumbu. Un pa vidu ir tādi tā kā ziedoši ābeļu dārzi. Tā kā es varētu teikt, ka tas ir tāda viena no kvintesencēm viņa vagu sērijā. Vagas ir viens no viņa motīviem, ko viņš tiešām tur gadu desmitiem izveido vienu gleznu, tad jau glezno nākamo. Un jāsaka, ka taisnē ar vagām arī saistās burvīgi viņa citāti vai viņa pārdomas dienas grāmatās, ko viņš raksta, ka it kā viņš glezno šo ainavu, to it kā ļoti tipisko Latvijas vidi, tad šos laukus, uzartos laukus ar šīm vagām. Un tad viņš savukārt kādā mirklī ir skatījies uz šīm vagām un sapratis, ka šīs vagas ir ar tādu ļoti lielu simboliku, ka tā ir arī maize, kas aug. Tā kā varētu teikt, ka tas ir arī tāds simbols zemes tādai auglībai un bagātībai. Man vienmēr fascinēs, kā viņš spēja savienot vispār, kā viņš šo krāsu buķetu veido, jo tur arī ir ļoti daudz violetā, rozīgā, zilā. Tad kaut kā tāda pilnīgi unikāla krāsu gamma, kas nav nevienam citam māksliniekam. Pateicoties āriņiem, Tukums ir pirmais mākslas muzejs provincē, ārpus Rīgas. Un āriņš patiešām bija tāds cilvēks, kuram tā māksla un mākslas principi bija tie svarīgākie. Un faktiski māksla kā tāda noteica visu viņu dzīvi. Un līdz ar to arī tas muzejs, ko viņš veidoja, tas bija muzejs, kā viņš pats arī to ir formulējis, tāds muzejs, kurā ir labāko, izcilāko mākslinieku, Latvijas mākslinieku labākie darbi. Akadēmijas gados radās ideja par muzeja Tukumā izveidošanu. Un tad viņš mainījās ar saviem kursa biedriem, mainījās vienmēr cekot sarunai, mainījās ar gleznām, un jo naudas jau iegādē nebija. Un tad, 29. gadā viņš sāk to apsēstību ar muzeju. Un arī to, ka Tukumā, Tukumā pilsētā, ka muzeja. Un tad tas ceļš viņam arī uz muzeju bija ilgs un sarežģīts. Viņš staigāja no vienām durvīm uz otram. Līdz beidzot, 35. gadā Raiņa vidusskolas telpās, kur atklāja Tukumu muzeju.
uznāca kara gadi. Un patiesībā jau pateicoties Āriņam. Pateicoties Āriņam, tas tukuma muzejs tika izglābts. Jo viņi abi ar savu kundzi noņēma gleznas no tad uz sarullei un tad uz riteņiem tur sāt pusus uz vienmēr cekot ārpus pilsētas izveidu. Tad arī benzīna mucās satina gleznas un ielodēja un ierak zemē. Varētu teikt, tas patiešām tāds pārdabīgs varoņdarbs. Tad viņam tur arī kaut kādi zemnieki, kas palīdzēja ratiem tur izvest un arī visā tajā bīstamajā situācijā. Un var teikt, ka arī viņam izdevās to muzeja kolekciju saglābt un atgriezt. Jāsaka, ka viņš vairāk tiešām, nu manā skatījumā ir šo te ietekmi atstājis kā šis te muzeja veidotājs un arī kā mākslinieks, jo kā pati personība viņš bija tomēr tāds diezgan saurups un tādā kultūras dzīvē daudz aktīvāks un daudz lielāku tādu sabiedrisko nozīmi ir atstājis savukārt viņa laika biedrs Anci Sartums. Viņš bija savukārt tas mākslinieks, pie kura visi nāca ciemos, ap kuru veidojās tāda, varētu teikt, tāda tukuma bohēmas vide. Ariņš nebija tādā ziņā bohēmists un viņš nebija tas magnēts, kas varbūt pievilk cilvēkus ap sevi. Pēckara gados arī ar visām mākslas uzskatiem citiem un mākslas cenzūrām. Un Āriņš bija, nu, viņš bija ļoti spītīga rakstura. Jo viņam, teiksim, tā kā brauc komisijas, ka tur vajag izņemt no kolekcijas ārā un iznīcināt darbus, kas neatbilst sociāliskā realismu garam un tam līdzīgi, vai ne. Patiesībā sakot, tukuma muzejā neviens darbs netika iznīcināts, jo Āriņš vienmēr, sakot, viņš visādi locījās un izlocījās. Viņam bija sava stāja, sava attieksme un savs uzskats. Un arī, var teikt, arī tās savas stājas un savu uzskatu pēc 53. Gadā viņam nācās savu muzeja direktoru postēn atstāt. Tukumā viņš ir eksponējies gan arī jau lielajās izstādēs, un nu, tad jau atkal viņš ir atjaunots arī Mākslinieku savienības rindās. Un, faktiski tas sakrit, man liekas, arī ar tā laika jaunās paaudzes ienākšanu mākslā. Jo Kurts Fridriksons ar saviem darbiem Zemzars, Uldis, jā, kā tādi spēcīgas personības, ne sociālistiskā realisma tradīcijā strādājošas, varbūt kaut kā radīja tādu plūsmu, jā, lai vispār mainītos kaut kas arī mākslas dzīvē. Tēva pēdējā nepabeigtā bilde, tukums pirms negaisa, tas būtu gribējis būt. Āriņš būvēja savu māju Vēļķu priedēs. Viņš pats pats viņš būvēja, jāteic, tik nepraktiski, kā vispār vien var būt iespējami. Viņš ir tik priecīgs, kad ir dabūts ir bijis iespēja un arī ar ļoti grūti ir vienmēr materiāli visu to darīt, bet ka viņam ir galvenais lielais loks un tas, kur būs saules pusē, lai būtu laba gleznošana, viņš to māju nokrāsoja sarkanā krāsā. Un viņam ir tā glezna ar sarkanā mājiņa. Man liekas, ka tā ir viņam ir gan gleznas, gan arī akvareļa. Var teikt, tāds viņa rakstura portrets. Tajā laikā, kad tēvs būvēja, tad jau tie standarta tipi bija tās sauktās sērkociņu kastītes. Pēc tam nāca sauktās tintnītes, ja? Nu, vod, bet tēvs dabūja tādu īpašu projektu cauri. Kaimiņos jau tā, ja kāds meklēja Āriņa māju, tad teica, tur, kur tas šķībais jumts. Un, kad pirmo reizi nokļuvu Āriņa mājā, tas man šķiet bija tāds emocionāls mirklis. Redzēt šo te Āriņu rakto dīķi un viņa paša stādīto birzīti. Es domāju, ka šī māja arī ir viena no tādām viņa tādām, nezinu, spītības, pacietības un neatlaidības tādiem iemiesojumiem, jo
Viņš šo maiņu izdomāja. Viņš izdomāja, ka viņam vajag šo te dīķīti un viņam vajag birzīti. Un viņš to tiešām ņēma un darīja. Un es domāju, ka nekurš katrs tā pats ar savām rokām būtu spējīgs, ko tādu izdarīt. Mūsdienās jau tomēr ir, nu, it kā mēs ceļam mājas, bet tas viss notiek krietni vienkāršāk. Viņš tomēr bija tas, kas tiešām visu šo ainavu izdomāja ap savu māju un arī beigās īstenoja. Viņš tādā smalkā mākslinieka sabiedrībā neierakstījās. Viņām bija motorollers un ka viņš tā bieži vien uzlocītām biksēm sasprauž madā, aizsprauztām viņš braukai un zīmēja. Viņš negleznoja ārā laukā. Viņš tikai zīmēja tušā. Un tad viņš to tā kā izstudēja to vienu tēmu. Un tad viņš nāca un gleznoja darbnīcā. Viņam bija ārkārtīgi svarīgi šie tiešie dabas iespaidi. Viņš daudz arī staigāja apkārt un skatījās uz ainavu. Un tādā ziņā viņa zīmējumi, tuša zīmējumi ir arī tādi pilnīgi, varētu teikt, tādu unikālu Latvijas mākslas vēsturē, jo viņš visur, kur devās, viņam līdz bija lapas, zīmēšanas lapas un tuša, un viņš vienkārši sēdēja un tādām nedaudz nervozām tādām līnijām piefiksēja to, ko viņš šajā konkrētajā vietā redz. Un to viņš darīja visur. Viņš to darīja gan dabā, gan pilsētā, gan vilcienā, braucot uz Rīgu, skatīt aktuālās mākslas izstādes. Viņš braukāja uz Rīgu. Tad bija dikti lētas tās biļetes. Un tad vilcienā viņam vienmēr kādi notikumi. Viņš tur sapazinies ar kādu un atkal. Viņam vienmēr bija līdz papīrs salocīts. Un viņš zīmēja visur ar spalvu un tušu. Tikai šitādā skolnieku. Tādi skolniekiem bija penāļi. Šitādas te spalvas kārti un tad tušpudelīte līdzi, tā viņš zīmēja. Un tāds viņam bija kabatā, ka viņš brauc, un tie visi ir vilcieni pasažieri. Un šitās te ir brīnišķīgi. Un kādi tik visi tie ģīmņi nav, kādas tās mimikas. Viņam bija zīmējumu bloki, jā, vai lielāk, vai mazāk, un zīmuļi, vai kaut kas, un viņš zīmēja. Jo dabā viņš nekad negleznoja. Bet tā viņam tas, un tā viņam tas motīvs, īstais motīvs, viņam varēja iešauties jebkurā brīdī prātā, un tad viņam tūlīt vajadzēja gleznot. Nu, redz, tā kvalitāte. Viņš jau uzskatīja, ka, lai nezaudētu rokveiklību, ir vienā gabalā jāzīmē. Viņš pats to arī kādā no saviem zīmējumiem ir rakstījis, ka zīmējums viņam ir ikdienas treniņš un glēzna, tas jau ir kaut kas tāds lielāks, ka tā jau tāda nopietna saruna. Un pēc tam, ka viņš tad bija šos zīmējumus veidojis un uzkrājis šos iespaidus par vīdi, par to, kā kaut kādi konkrēti momenti, ainavas vai pilsētas stūri izskatās realitātē, tad viņš gāja darbnīcā un tur tad mēģināja attēlot to skatu, kas viņam par šo te vietu bija tā kā palicis vai iespiedies atmiņā, vai kas viņam likās tas būtiskākais no šīs te vietas. Interesants kompānijās bija ļoti runīgs un tāds viss tāds arī tāds viņam bija savdabīgs humors un tāds āķīgs un tāds, saka, viņam likās, ka reizēm liekās, tā kā viņa runēja, viņam tas bija maza brillīca, apais brillīca bieziem stikliem, vai ne, un ka viņam viņš tur acis, tur tā teikt, viltīgi spīdais tam brillēm, ka viņš runājās.
Man šķiet, ka tas viņa īpašās tiešām ir šī spītība un neatlaidība. Jo, kā es teicu, nu, viņš nebija tāds sabiedrības cilvēks vai bohēmas cilvēks, kurš parādās sabiedrībā kā Pauļuks un ko visi atpazīst un pie kura pievelkās. Viņš taisni pretēji. Viņš bija tomēr tāds ļoti noslēgts un varbūt daži bija pat neapmierināts ar varbūt ar to, kāda tā dzīve ir izveidojusies, bet tāpat laikā šis te konflikts iekšējais, tas varbūt viņu arī dzīvi radīt šos te darbus un neatlaisties, un pat ja viņu nesaprot vai pat ja parādās kādas kritiskas piezīmes par kādu viņu izstādi presē, nu tomēr nesabrukt, bet turpināt savu iesākto. Es teiktu, tā spītība un neatlaidība ir tā, kas viņu ir dzinus uz priekšu un bijis kā tas priekšnoteikums tam, ka viņš gan izveido muzeju, gan rada arī šos te savus darbus.